Re, viss ēters ir te! Šodien ir 15. februārs, diena, kad aprit 100 gadi kopš Satversmes sapulces 1922. Gadā pieņēma Satversmi. Šobrīd Satversme ir viena no vecākajām spēkā esošajām demokrātisko valstu konstitūcijām Eiropā un arī pasaulē. Godinot mūsu valsts pamatlikumu, simtgadīgo vēsturi, aktuāls temats, kā skaidrot būtiskākos Satversmes jēdzienus no mūsdienu skatu punkta. Par tematu šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inetu Ziemeli. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šajā svētku rītā tomēr esat arī pie mums ieradusies. Par tematu mēs sveicam mūsu dzimšanas dienā visus. Tas tiešām ir nozīmīgs mums. Par šo tematu mēs nedaudz sarunas otrā pusē runāsim, bet iesāksim ar citu tematu par situāciju uz austrumiem. Nu, mums tā jāmin Ukrainas un Krievijas konflikta situācija un arī Baltkrievijas īstenotais hibrīdkarš. Latvija saskars ar šiem migrantiem no Baltkrievijas puses joprojām. Migrācijas problemātika jau, protams, ir senāka Eiropas Savienībā, bet ko šobrīd mēs varam redzēt un teikt? Vai Eiropas Savienība tā konsekventi spēj risināt šo situāciju? Jā, visu pirms tātad jūs sākāt tiešām ar situāciju uz robežas ar Ukrainu, un šis ir nu, tāds kārtējais, diemžēl, bezprecedenta situācija starptautiskajās tiesībās, jo, kā mēs zinām, tad vismaz viens no lielajiem ieguvumiem, kas bija pēc otrā pasaules kara, ka Apvienoto nāciju organizācijas statūtos tika aizliegts kara un kara draudu pielietošana valstu attiecībās. Un tas ir viens tāds pilārs, uz kuras vispār turās modernā pasaules kārtība, no kuras arī Latvijas tauta. Un Latvija tomēr ir nu, savu labumu guvusi atjaunojot neatkarību. Un tas, kas man šajās dienās liek tā, nu, tādas drūmas noskaņas faktiski, jā, ir tas, ka šis starptautiskais tiesiskums konkrēti no tātad mūsu austrumu kaimiņu puses tiek, nu, pat vispār sarunās nepastāv šī starptautiskā tiesiskuma paradigma, jā, kā tāda būtiska vērtība, un tas ir ārkārtīgi skumji 21. Gadsimtā, jā. Risks, ka varētu tikt nu, tā teikt, pārzīmēts valstu robežas. Kaimiņu valsts propagandas TV kanālos šie scenāriji jau pavisam reāli tiek arī uz lielajiem ekrāniem rādīti. Jā, nu, tieši tā. Un tādēļ šīs te redzēt valstīm un tostarp Latvijai, es esmu daudz par to arī runājusi un rakstējusi, iestāties starptautiskajās attiecībās, starpvalstu attiecībās tieši par to, lai turpinātu stiprināt šo te tiesiskuma pieeju. Ja? Nu, šos pēdējos 30 gadus tā man vienmēr ir bijusi tāda svarīgākā tēma, kuras es mēģināju izvirzīt. Un pie tā ir vienkārši jāpastāv. Nu, nav jau variantu mums virzīties uz priekšu. Mums ir jāpieturās pie tiesiskuma starpvalstu attiecībās. Runājot vēl par šo situāciju uz Eiropas Savienības austrumu robežas, jāteica, ka iepriekš atsevišķi ANO un Eiropas Savienības amatpersonas kritizēja Latviju, Lietuvu un Poliju par situāciju pie robežas ar Baltkrieviju, sakot citēju, ka tiek izmantotas apšaubāmas metodas, lai neielaistu nelegālos imigrantus. No tiesiskā aspekta raugoties, vai šāda kritika bija pamatota? Nu, ir viņai, protams, pamats, ja, jo, ja mēs skatāmies Eiropas Savienības tiesībās, tad Eiropas Savienības tiesības un arī cilvēktiesības standarti nu, šādus atgrūšanas bez individuāla izvērtējuma nav akceptējums. Tas ir no vienas puses. No otras puses mums ir Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums, kurš kaut kādos gadījumos specifiskā situācijā, tātad pret Spāniju, ja tas notiek masveidā un ir apzināti mērķēts, ja šis uzbrukums valsts robežai, tad tur jau parādās nianses. Un tad vēl viena niansa ir, un tātad šie trīs juridiski aspekti, kuri jāliek kopā, ir, protams, arī tas, par ko Latvijas valdība ir runājusi, ka tas ir viens no hibrīda kara pazīmēm. Protams, starptautiskajās tiesībās tāds hibrīda kars kā jēdziens, kā termins vēl nav ienācis. Varbūt ir laiks to definēt. Un par to arī, jā, Eiropas tātad juristu debatēs šis arī notiek starp citu, jā, un tas tiek skatīts caur, ja tā varētu teikt, nu, starptautiskajās tiesībās apdraudējuma dažādas formas, ne jau nu gluži, teiksim, agresija pret valsti, bet tieši šajā kontekstā ir
daudz atzīti juristi, kas skatās, vai tas varētu šāda veida, teiksim, darbības no Baltkrievijas puses un Baltkrievijas atbalstītāju puses, jā, varētu tiešām kvalificēties kā, zināms, paveicis, nu, katrā ziņā nedraudzīgai darbībai pret valsti. Ja? Un līdz ar to jums ir šie visi trīs aspekti. Tātad starptautisko tiesību aspekts, atkal cilvēktiesība aspekts, ja, un Eiropas Savienības tiesība aspekts. Nu, tā situācija nav nemaz tik vienkārša. Divi gadi pandēmijas apstākļos, nebeidzami ierobežojumi šķiet mīkstāki, stingrāki. Tagad atkal, protams, daudz tiek runāts par ierobežojumu mīkstināšanu. Bet skatoties no tā tīri juridiskā aspekta, no jūsu skatu punktu cilvēka brīvības, izvēles brīvības un rīcības brīvības robežas un savukārt šī sabiedrības drošība roku rokā ar epidemioloģiskajiem ierobežojumiem. Vai tur arī šis tāds tiesu konflikts rodās? Nu, mums šajā situācijā vienkārši mēs, tas, kas ir noticis, pandēmija ir šo samērā tipisko juridisko situāciju, ja ir amplificējusi, ja mēs, nu, pirmkārt, visi ar viņu esam saskārušies un tādā mega izpildījumā. Bet patiesībā, kas notiek ikdienā? Redzat, jo cilvēka tiesības un brīvības, viņas jau visu laiku darbojās kaut kādā lauciņā. Ja? Tikko kā viņas saskarās ar otru cilvēku tiesību vai brīvību, tā uzreiz sākās izvērtējums. Ja? Kur tad ir tā robeža un kur ir samērīgi, kurā pusē kaut ko ierobežot. Tā ir normāla demokrātiska sabiedrības ikdiena. Ja? Savukārt pandēmijas apstākļos, protams, kad ierobežojumi ir acīm redzami lielāki, kā tas būtu normālā miera situācijā, jāsaka tā, tad uzreiz arī nu, visiem šis jautājums ir 10 vai 100 reizes sāpīgāks un aktuālāks, ja? Un līdz ar to tā spriedze, priekšplānā, kas ir, to mēs izjūtam visi vairāk, bet nu, tiesas jau tik vai tā, tās dara savu darbu atbilstoši pieņemtajai metodoloģijai, man jāsaka tā. Un tas ir labi, ja? Tas, jā. Tā ir tā drošība. Jā, par jau sarunas sākumā pieminēto tēmu, tad šodien aplīdz 100 gadi kopš pieņemta Latvijas satversme, valsts pamata likuma, satversme ir visaugstākais juridiskais spēks. Jautājums, vai šobrīd mūsdienu sabiedrībā mēs to apzināmies tā līdz galam? Nu jā, redzat, Visupirms es gribu teikt, ka Latvijas juristi ir radījuši arī savu dāvanu visiem lasītājiem. Ir šodien iznāk īpašais jurista vārda tātad izdevums, kurā 51 Latvijas jurists rakstīja katrs savu eseju par visiem lielajiem jēdzieniem Latvijas tautas vēsturē un esībā un šodienā un nākotnē, man jāsaka tā. Un šis ir tāds izdevums, manuprāt, kurš ir vērtīgs visiem, kas būtu jāizmanto darbā, un es jums ar prieku Latvijas juristu vārdā, jāsaka tā, un juristu vārda, jurista mūsu izdevuma, juristu vārds vārdā, jums arī to dāvina. Tiešām šīs esejas var lasīt un inspirēties jūsu ziņu raidījumos un citos raidījumos. Jā, un tas arī parāda atbildi uz jūsu jautājumu. Protams, ka juristiem, nu, mēs šajā ietvarā strādājam, ja? Vai, teiksim, savulaik, kad es vadīju satversmes tiesu un visi citi juristi profesionāļi, ja? Šis ir mūsu ietvars. Nu, mēs, tā ir mūsu ikdiena, jāsaka tā. Mēs raugāmies droši vien uz procesiem valstī caur satversmes prizmu. Iespējams, tas, kas nav noticis pietiekami, un tādēļ savulaik arī satversmes tiesa sāka ļoti daudzas iniciatīvas, gan skolēnu konkursu, gan sarunas par Latviju, jo mēs tik tiešām vēl tobrīd tajā sastāvā mēs konstatējām varbūt to, uz ko jūs jautājums velk, ja, ka mēs pieņemam to, kā pašsaprotam atkal. Mums ir demokrātiska neatkarīga valsts, mums ir pamatlikums, brīvības ir, attiecības starp varu un iedzīvotājiem un vēlēšanas ir, un kaut kā mēs ikdienā nepadomājam par to, nu kāds ir tas patiesais saturs, vai tas ir pietiekams 21. Gadsimta izaicinājumiem, kuru ir šausmīgi daudz, mēs sākām sarunu tieši ar tiem. Ja? Mēs par to nepadomājam, bet patiesībā tautai, zinat, ko vēsture rāda? Vēsture rāda to, ka tautai, kura ir ieguvusi savu valsti, jo ir daudzas tautas, kurām nav, tautai par savu pamatlikumu tomēr ir ikdienā jāaizdomājās. Ja? Nu, par to vērtību, kas tajā ir ielikta.
Un tā ir nepieciešamība, jo pretējā gadījumā tas ilgtspēja šai valstī. Nu, kaut kādā brīdiņā, ja mēs to nenovērtējam, neaizdomājamies, tad tas jautājums kļūst tāds liels un iespējams problemātisks. Nu, ko tas noteikti ir jautājums, par ko ne tikai aizdomāties, bet padomāt tā pamatīgi.